Pašā Liepājas vidū ir pati centrālākā Liepājas aptieka, un tajā strādā ļoti pieredzējis cilvēks – Ines. Tu tur strādā sen jau? No kur laika? Sen jau, no pagājušā gadsimta es tur strādāju, jā. Un kaut kā sanāca ir, kad ir ar 2 piegājieniem. Vispirms es strādāju receptūras nodaļā, kur gatavo zāles, sāku ar to. Pēc tam kaut kā man kolēģi pārvilināja pāri kanālam un daudz gadus nostrādāju Liepājas 3. aptiekā un pēc tam atkal atpakaļ uz to Liepājas centra aptieku. Mūsu sijā piedara Liepājas centra aptieka, kuras pat lielākā, Vecliepājas aptieka, kas ir poliklīnikā, un tad vēl Zaļā Birzī ir tāda Dārtas aptieka. Klabi, nu viss mūžs tad ir pavadīts aptiekā, bet tagad tu biji maza meitene, tu jau tad maisīji kaut kādas zāles, kaut ko darīji. Kurā brīdī saproti, būšu farmaceits? Man tas laikam radās tikai tad, kad es beidzu jau vidusskolu. Jo tad, kad es mācījos vidusskolā, man visu laiku kaut kā gribējās mācīties latviešu literatūru un kļūt par latviešu valodas skolotāju. Bet tad kaut kā aizbraucu uz atvērto durvju dienu uz farmācijas fakultāti, jo man 2 tantes, man farmaceitas. Un kaut kā tā sanāca, aizbraucu tur, un man iepatikās tā smarža, kas bija farmakognozijas nodaļā, kuras viss smaržoja pēc zāļu tējām, un bija tās vecās mēbeles, kas man tā pavidināja par to, ka jākļūst tik par farmaceitu. Tad deguns tev aizved uz farmāciju? Jā, laikam gan tā, ka deguns, jā. Es lēšu, ka tu esi labi mācījusies skolā. Ja tu vidusskolas beigās izdomā par farmāciju, tad tev jābūt labam atzīmēm ķīmijā. Jā, jo mums bija fantastisks ķīmijas skolotājs. Jānis Lapsa bija mums ķīmijas skolotājs Talsos vidusskolā. Vienkārši fantastisks. Tā ķīmija aizgāja. Es satiku vienu aptiekāri, kura teica, ka viņa strādā aptiekā, tāpēc, ka gribēs būt par dakteri, bet baidās no asinīm un tāpēc nonākus aptiekā. Bet tu esi nonācis tieši tur, kur tev vajag. Jā. Tu neesi domājis būt par dakteri? Nē, nekad arī ne. Nekad. Kas ir tas šarms tajā, ka tu samaisi kaut kāds zālīts, atnāk cilvēks? Kur tur ir tas prieks? Tas prieks, manuprāt, tas prieks ir tur, ka tu vari palīdzēt cilvēkam. Man tas šķiet tas vislabākais, tas vislielākais gandarījums, ka tu esi spējīgs sagādāt varbūt cilvēkam, ko viņš ir ilgi meklējis un nav nekur dabūjis, un tas ir tas gandarījums. Klau, kas ir tas, kas vēl tajā darbā uzlādē baterijas un ļauj tik ilgi jau no pagājušā gadsimta strādāt būtībā vienā profesijā? Tie mani darba kolēģi arī, jo tu parunājies, kas kuram ir jauns, tās savstarpējās sarunas, tā komunikācija ar cilvēkiem. Nāk cilvēki ar ļoti dažādām interesēm un domām un vaļaspriekiem. Klau, es zinu, ka baletdejotājs laikam laiž pensijā 40 gados vai kaut kā apmēram tā. Cik ilgi ir jāstrādā farmācijā? Farmācijā ir tā, kā valsts noteikts ir. Es jau esmu pensionārs. Bet tu turpini? Es turpinu strādāt, jā, jo es vienkārši nesaprotu, ko es darītu tad, ja es nestrādātu.